Es tevi augsti teikšu, ak, kungs, jo tu man esi augsti cēlis. Tu maniem ienaidniekiem neesi ļāvis priecāties par mani. Kungs, ak, mans Dievs, es tevi piesaucu, un tu mani dziedināji. Kungs, tu manu dvēseli izvedi no nāves valsts. Tu mani uzturēji dzīvu, ka nenogrimu kapā. Dziediet tam kungam jūs viņa svētie, daudziniet viņa svēto piemiņu. Viņa dusmas pastāv tikai īsu mirkli, bet viņa labais prāts visu mūžu. Vakaram kā viešņas nāk līdzi asaras, bet jaunais rīts ir atkal pilns gaviļu. Es gan sacīju, kad man labi klājās, es nešaubīšos nemūžam. Ak, kungs, tu savā labvēlībā man piešķīri godu un spēku. Tu spēcīgi nostiprināji manu kalna cietoksni, bet, kad tu apslēpi savu vaigu, tad es iztrūkos. Tevi, kungs, tad es piesaucu, un no sirds es lūdzu žēlastību no Dieva. Kāds labums tev būtu no manām asinīm, ja es grimtu kapā? Vai pīšļi tevi slavē un sludina tavu patiesību? Uzklausi mani, ak, kungs, esi man žēlīgs, esi mans palīgs, ak, kungs. Manas žēlavas tu esi pārvērtis līksmē, esi novilcis manas sērdrēbes, man apjozdams ar prieku, lai mana dvēsele tev dzied un necieš klusu. Ak, kungs, tu mans Dievs, es tev pateikšos mūžīgi.